Ui, ko cārprāts! Paklūk, tas ir tīrās šausmas. Jūsu mājā ieviesusies runājoša galva. Re, kur ir, skatās virsū. Seksualitāte runā par ļoti svarīgu jautājumu. Mūsu attiecībām ar mūsu ķermeni. Un, principā, šī joma ir diezgan komplicēta. Cilvēkiem mūsdienu pasaulē, sevišķi rietumu pasaulē, nav pārāk draudzīgas attiecības ar ķermeni. Ja respektīvi, mēs nejūtamies labi savā ķermenī. Bet otra lieta, neraugoties uz to, ka nu, daudzi mēdz, sacīsim, sūkstīties, ka pornogrāfija, tur seks un kaili ķermeņi, krustu šķērsu tiek rādīti un viss iet uz postu un galu. Neraugoties uz visu to, mēs iespējams nepamanām, cik daudz skaistuma un dziļuma seksā patiešām var būt. Viens no konceptiem, ko es mēģinu arī apskatīt plašāk šajā grāmatā, ir, ka, ja mēs nodalam mūsu seksualitāti no mūsu garīguma, cieši abas daļas, abas puses. Un paradoksālā kārtā, ja mēs mācamies apvienot mūsu seksualitāti un mūsu garīgumu, mēs varam iegūt seksualitāti ar citu dziļumu, un mūsu garīgums iegūst atbalstu ķermenī, respektīvi atbalstu skaidru šeit, šajā zemes esamībā. Ļoti iespējams, ka daudziem no mums tas liksies pilnīgi savādi, ko es saku, protams, ir jāmācās palūkoties, ka seksualitāte ir kaut kas vairāk, nekā mēs domājam. Nevis mazāk, bet vairāk, nekā mēs domājam. Un ļoti iespējams, ja mēs neatrodam šo vairāk, tad seksualitāte cilvēkam sāk apnikt. Pateicoties pāvestam Franciskam, šī tēma ir atgriezusies uz galvu diskusiju lokā. Un, protams, stāsts ir par milzīgu cilvēku skaitu šajā pasaulē, kas piedzimst ar noteiktu psihisku struktūru. Un, mēs neesam radījuši šo pasauli. Es neesmu radījis šo pasauli. Dievs ir šo pasauli radījis visā tās daudzveidībā. The first Church of England bishop to publicly declare that he's gay and in a relationship. My personal life is my personal life, and I've never let it interfere with my ministry. So in all things, I am a gay man, I am who I am. We have gay teachers, gay police officers, a gay bishop. Dievs ir šo pasauli radījis visā tās daudzveidībā. Tad man ir šajā daudzveidīgajā pasaulē nevis tagad jāpārtais šī pasaule pēc manas vienkrāsēnās vai divkrāsēnās izpratnes. Don't you know, it's true. Bet man jāiemācās dzīvot arī ar tiem cilvēkiem, kas ir atšķirīgi šajā pasaulē, un saprast šos cilvēkus. Mūsu uzdevums ir nevis vaimanāt par daudzveidību, bet iemācīties atbilstoši šajā daudzveidībā dzīvot. Nu, ja mēs nemākam, tad problēma nav tajā daudzveidīgajā pasaulē, bet mūsos, nu mūsu nespējā, ka mēs nemākam šajā pasaulē dzīvot. Un, nu, tad, tas vienmēr tas jautājums, kā mums šajā pasaulē, kur ir tik dažāda, dzīvot. Tas jūcis?